Re, viss ēters ir te! Vairākas mediķu organizācijas šodien pievienojušās Latvijas ārstu biedrības lēmumam pieprasīt veselības ministra Daniela Pavļuta demisiju. Biedrība par šādu soli izšķīrās vakar un skaidro ierobežojumu, lai mazinātu COVID-19 izplatību, nākuši ļoti novēloti un politiķiem jāuzņemas atbildība par lielo sasirgušo skaitu Latvijā. Turpina Dāvids Freidenfelds. Vakar pēc 8:00 vakarā Latvijas ārstu biedrība savā mājaslapā un vietnē Twitter rakstīja. Ņemot vērā veselības ministrijas ilgstoši pieļautās kļūdas krīzes vadībā un plānoto mediķu mobilizācijas izsludināšanu, pieprasām veselības ministra demisiju. Pēc stundas veselības ministrs atbildēja, ka saprot neapmierinātību, ir sasaucis nozares strateģiskās padomes sēdi un aicina kopīgi pārvarēt krīzi. Šodien biedrības valdes locekļi pauž, demisijas pieprasījums ir stingrs signāls un valdības darba vērtējums. Es biju no tiem cilvēkiem, kas uzstīja, ka jāizsaka demisija valdībai, visai valdībai jāizsaka neuzticība, nevis tikai veselības ministram. Galvenais pārmetums – novēlota rīcība. Pašreizējiem ierobežojumiem bija jāstājās spēkā vismaz 2 nedēļas agrāk. Par kopējo vispār situāciju ir jāuzņemās atbildība visai valdībai. Pēdējais piliens esot vakardienas ziņa par mediķu mobilizāciju. To izsludinot, mediķiem iesaistīšanās būtu obligāta. Par to nozara uzzinājis no medijiem. Latvijas ārstu biedrībā saka, ir saraksts ar cilvēkiem, kas brīvprātīgi vēlas palīdzēt. Tikai par viņiem veselības ministrija nav interesējusies. Tenī pašā laikā mēs paziņojam par mobilizāciju. Ko mēs mobilizēsim? Cilvēks, kur nevar pastrādāt. Mums jau ir saraksts ar mediķiem, kur ir gatavi strādāt COVID-19 nodaļās, bet neviens viņus nav uzaicinājis. Par nejautāt, komentēt, mobilizācija nav necis skaidrs, par ko ir runa, kādā veidā, kāpēc tiek piesaukta krimināla atbildība. Veselības ministrs atbild, ka mediķu mobilizācija būtu galējs līdzeklis. Mēs esam centušies panākt, lai šī ārsta iesaista, mediķa iesaista notika brīvprātīgi, mēs esam publicējuši daudz aicinājumus, vērsušies pie organizācijām, arī pie privātā sektora, ar to, ka šobrīd palīdzība, kas ir absolūti nepietiek. Tāpēc var gadīties, ka mums nebūs variantu, ka mums būs jārīkojās tā, kā vakar valdības sēdē tika iezīmēts, proti iespējams, ka mums būs jāvēršās pie šī mobilizācijas risinājuma. Signāls no nozares esot saņemts. Tas parāda komunikācijas trūkums starp nozari un ministriju. Šodien raidījumā rīt panorāmu sacīja ministru prezidents Krišjāns Kariņš, taču premjers izvairījās atbildēt, vai pats ir apmierināts ar veselības ministra darbu. Kariņa kungs, jūs šobrīd esat no tā pilnībā un no sirds apmierināts ar Pavļuta kunga darbu? Es šobrīd koncentrējos uz darāmo darbu. Es domāju, mums visiem vajadzētu domāt par to, kas mums ir jādara. Paralēli jau notiek ļoti daudz kas, un man arī personiskais viedoklis par daudz ko varbūt es nevienmēr viņu izpaužu. Es vēlreiz paužu nožēlu par to, ka šāds demisijas pieprasījums ir izteikts. Es, cik man būs iespēja, centīšos pildīt man uzticētos pienākumus šīs krīzes vadībā. Par visām pieļautām kļūdām es atvainojos, un šobrīd es izdarīšu visu to, kas ir iespējams, lai palīdzētu slimnīcām tikt galā ar šo pārslodzi. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.